Man ir 57 gadi. Teikšu jums godīgi, tas nav patīkamākais vecums. Pirms vairāk nekā gada aktiera Ģirta Krūmiņa dzīvē vienlaicīgi norit vairākas pārmaiņas. Viņš nolēma pamest Jaunā Rīgas teātra skatuvi, izšķirs no dzīves biedra un mūžībā pavada savu mīļoto suni. Šie notikumi ietekmē Krūmiņa prātu un, lai neiesliktu vēl dziļākā krīzē, aktieris dodas ceļojumā uz Balijas salu Indonēzijā. Pēc 4 mēnešus ilgā ceļojuma, atgriežoties Latvijā, aktieris piedzīvo to apkopojas stand-up stila monoizrādē Vientuļās planētas sala. Darba nosaukums ir Vientuļās planētas sala, bet es gribu teikt, ka cilvēks nav vientuļā planēta, ka man tieši izglāba, man tik daudz, pēkšņi man bija tiešām sajūta cilvēku, draugu atbalstu un kaut kā es vienkārši arī šīs izrādes tapšanā. Bet, lai to saprastu, ir tomēr jāpiedzīvo tas kaut kāds izmisuma brīdis un kaut kāds vientuļās planētas tā kā iepazīšana, kas ir. Nedaudz vairākā stundu garajā stāstā Krūmiņš asprātīgi un ar pašironiju izspēlē ainas no savas bērnības, pandēmijas karantīnas pārdzīvošanu un kaut ko no agrāk tā arī nerealizētām lomām. Aktieris atzīst, ka savulaik pamatoši šķietami sakārtoto dzīvi Latvijā, Balī atļāvies īstenot sapņus un piedzīvot daudz ko jaunu. Atgriežoties no Balī vai esot Balī, likās, ka tas pieliks kaut kādu punktu un ka tas iedos kaut kādu, nu, tā kā vienu kaut kādu atbildi un viss cauri, tad es saprotu, ka tas ir, nu, tas ir kaut kāds rezumējums tam brīdim, bet tomēr ar kaut kādu vienu kāju jau arī šajā situācijā, jo tā kā viss plūst un iet tālāk un nu, nav kaut kāda viena laimes mirkļa, kuru tu vari saglabāt kaut kā, viņš pazūd un tad viņš atkal uzrodās un tas ir tā kā nemitīgs ceļš uz priekšu. Teju 30 gadus ilgajā aktieru karjerā šādas formas izrāde Krūmiņam ir jauna pieredze. Un šīs izrādes laikā skatītājiem īpaši lūgts fotografēt, komentēt un aplaudēt. Es kaut ko tādu neesmu darījis, sākot ar gan telpu, gan vispār to eksistences veidu, kādā tas notiek ar tekstu un visu, ar sarunu ar publiku. Tas ir pilnīgs jaunums, man ir ļoti interesanti, tāpēc, ka tas ir kaut kāds pilnīgs tā kā, lēciens nezināmajā. Ģirta Krūmiņa stāstu izrādē Vientuļās planētas sala šobrīd var redzēt Ģertrūdes ielas teātrī. Drīz aktieris viesosies arī citās Latvijas pilsētās. Līga Gaigala un Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.